Es domāju, ka pie baznīcas jūs tur būsiet ko? Es domāju, ka jo mēs jau te garu ar to metalurgu braucam. Tad kopā, lai mēs varētu ieiet, jo būs mums tad daži bērniņi, tad bērniņi ienesīs to šona dziesmiņu, vai ne? Nu, jā. Redzat, jā? Baznīcas tornis, nu tā ir Dominika, jā. Cik mēs dodam, 10? 10. Jā, paklausieties, misei tur jau ir dos Juris, jā? Tā, viss ir kārtībā tur. Pirmā mēneša sestdiena par mūsu saicu. Es domāju, tur mēs varam iebraukt, vai ne? Kā varēja, tur cīn tālāk.
Tas vienu gadu mēs tur bijām piebraukuši, bet tas jau pasen. Jā, te kaut kur var. Es domāju, ka mēs slaidu tur.